Re, viss ēters ir te! Andrafels saimniecībā Vienkalni gatavo augstvērtīgu pārtikas eļļu no liniem un rapša. Vēlā pavasara dēļ rapša kulšana šogad iekavējusies. Saimnieks ir cerīgs, ka jau drīz atkal varēs sākt iegūt eļļu. Mēs kopš 99. Gada ar eļļas ražošanu nodarbojamies. Vienmēr tas pieprasījums ir bijis līdz šim. Vēl centāmies piekoptāt diezgan liberālu politiku attiecībā uz cenām, bet ņemot vērā, ka jaunās izvēles būs ar jauniem resursiem nogatavojušās, tad skaidrs, ka arī tā cena, kas bija, vairs nebūs. Tas ir viennozīmīgi. Jo, kā jūs ziniet, ražošana var pastāvēt tad, ja viņa atmaksājas. Cenu pieauguma izjūta arī zemnieku saimniecībā. Dārgāka degviela, graudu un minerāla mēsli. Ražas novākšana es ļoti gaidu, jo patreiz ir tā saucamais finansiālais sausums. Diemžēl arī valsts institūcijas citiem šos atbalstus tur dāla. Mums ir jāgaida uz to, kas mums varbūt būtu ļoti nepieciešams ilgāk nekā parasti, diemžēl. Mēs neko nepretendējam lauksaimniekiem, bet katrā gadījumā valsts institūcija rīcība mēs gaidītu aktīvāk un ātrāk. Jo šobrīd tik tiešām jāmaksā algas tāpat, par resursiem jāmaksā. Un šobrīd, ja ražas nav, tad ir pēdējais mēnesis pirms ražas. Jūs saprotat, tas maciņš ir galīgi sadalīts. Fels saimniecībā šogad apsēti 854 hektāri. Kvieši, rapsis, zirņi, pupas un lini. Principā raža ir izaugusi, un vismaz mūsu reģionā pietiekami bija arī ik pēc brīža nokrišņi. Tā kā lietus nav mūs apgājis galīgi apkārt, viss vajadzētu būt normāli. Vienīgais, kas varbūt patraucēja, bija pavasarī viens sauss moments. Tas varbūt mālos īpaši iespaidoja attīstību kviešiem, bet citādi nevaram žāloties. Domāju, ka noiets ir, bija un būs. Un ņemot vērā vēl kara situāciju kaimiņos, tad, protams, ka gan cena, gan arī realizācijas iespējas Latvijas kviešiem būs. Minerāla mēslu cena šobrīd, protams, ir neproporcionāli liela tam, kāda ir grauda cena biržā. Principā proporcija jābūt tāda, lai par 2 tonnām graudu var nopirkt 1 tonnu no minerāļa. Šobrīd atkārtojas tās situācijas, kas vairākas gadus atpakaļ bija, ka par 1 tonnu no minerāļa jāmaksā vismaz 3 tonnas graudu. Tas nav normāli. Tas nozīmē, ka mums tā tēlaini izsakoties šņore pie kakla. Pēc ilgāka pārtraukuma saimniecībā iesēti līni. Bet tie līni, ko mēs sējam, tas ir eļļas līni. Te nav runa par tiem līniem, ko izmanto audama ražošanai. Tādi neatmaksājas un vēl ilgi neatmaksāsies Latvijas teritorijā. Kādā mācība jūs skatāties uz nākotni? Mēs noteikti novāksim šo ražu, noteikti iesēsim. Jautājums par to, cik mēs varēsim nomēslot. Latvijas valsts ekonomika atkarīga no tā, cik mūsu valsts spēja eksportēt. Tā ir visu mūsu kopējā labklājība. Tas, ko mēs saņemam, tās ir Eiropas subsīdijas. Jūs, kā ziniet, tās mums ir zemākās salīdzinot ar visiem pārējiem. Es nejūtos kā nabaks, nejūtos nepaēdis, bet ne pa to ir jautājums. Ja tev jākonkurē vienā dīķī ar tiem, kas saņem neskaitāmas reizes vairāk, tad piedodiet, tas ir kā boksēties rītā ar Tysonu. Ja tu spēj aizbēgt, tu paliec dzīvs. Lai arī aizgājis no lielās politikas, Fels seko līdzi ne tikai notiekošajiem Latvijā, bet arī kaimiņos. Viņš atbalsta obligātā militārā dienesta ieviešanu un arī pats ir gatavs nepieciešamības gadījumā ņemt rokās ieroci. Sabiedrībā nav pareizās attieksmes pret šo ideju. Tas ir, acīmredzot, mūsu izglītības skolu sistēmas un vecāku nolaidība. Mēs šo patriotismu neesam ieaudzinājuši attiecīgi. Mēs kā sabiedrība kopumā vainīgi pie tā, ka cilvēki to negrib iet darīt. Vīru manos gados, padomju laikā, tika mācīti par oficieriem. Bija attiecīgi pagoni, mēs bijām cilvēki, kas ne tikai paši zinājām, kā, ko lietot, bet arī varēja mācīt citus, kā aizstāvēties, kā taktiku piekopt un vispārējo. Tā kā es domāju, ka mūsu aizsardzības spēku vīri vēl līdz tam acīmredzot nav aizdomājušies, un šādi jautājumi necilā. Es gribu, lai valsts tiek ieviesta tāda sistēma, ka es vai man līdzīgie šajā X stundā mēs varam saņemt katrs atbilstīgu ieroci. Man ir līdzīgi Taigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.